Jūs jau zināt, ka Braians Belts šeit visātrāk. Pastieties tērps viņam ūdens krāsā. Un viņu peldētājos zina daudzi. Viņš ir kādu skaņas, kurš šeit izcēla strauji. Valdis ļoti labi prot vienmēr valdītie. Māk labi peldēt jebkurā ballītē. Un ziniet kā, viņš nav ļoti par peldēšanu, viņš ir dabūjis pat nozīmi. Braians sekure pat izskatās kā laiva. Tādēļ, kad viņš peld, viņa rokas ir airi. Viņš var vienkārši augšā to zini visu celt. Ja piekrītos olimpiādē, viņam būtu zelts. Vienalga cik grāns te būtu tagad laukā, tu redzi Valdi vienmēr tur peldam kraulā. Nav nevienam tā kā viņam tāda stila, pasties viņam pat lēznas ir no pila. Ja tu šito upi pārpeldēt gribi, paņem šito čali, viņš peld tā kā zivs, plus vēl pasties viņam kājās ir pleznas, ka viņš peld kauriņā, kas izskatās tik grezni. Valdis vienmēr brīvi virs ūdens turas. Noslēgums ar šīs cepures viņam ir spuras. Un viņš brauc labi, vienmēr brauc pretī, tāpat kā viņa vārds. Kas viņš labi brauc, tu to nezini? Es nesaprotu, par kā to nolēmāt, bet Braians ir tas žeks, kas var pārpeldēt okeānu. Un es jābūt jums teikt par to olimpisko zeltu. Viņš pat izsis no konkurences Michael Phelps. Valdis ir čempions, nevis kaut kāds primāts. No viņa baidās pat visi tiek virāt. Un zini ko, viņš vienmēr uztur tīri, viņš ar kuru mīts pateiks par turmuri drīzi. Nē, upē tā nav līdaka, upē tā nav rauda. Redzu garām papeldam man Braianu un Valdi. Upē tā nav līdaka, upē tā nav rauda. Redzu garām papeldam Braianu un Valdi. Upē tā nav līdaka, upē tā nav rauda. Redzu garām papeldam Braians ar Valdi. Upē tā nav līdaka, upē tā nav rauda. Redzēju, kā vēl kopā Braians ar Valdi. Aplausi, aplausi.